Sveicināti! Noslēdzošais temats attiecībā uz intelektuālo īpašumu un autortiesībām, kā arī uz licencēm, ir atbildība par pārkāpumiem. Jāsaprot, ka neskatoties uz sakārtoto likumdošanu un dažādiem preventīviem pasākumiem, lai novērstu intelektuālā īpašuma pārkāpumus, tomēr šādi te pārkāpumi notiek, un par šiem te pārkāpumiem likumdošanā ir paredzēti arī dažādi atbildības veidi. Vispār runājot par atbildības veidiem, to ir samērā daudz, bet četri izplatītākie atbildības veidi ir tā saucamā disciplinārā atbildība. To pielieto tajos gadījumos, kad tiek konstatēti pārkāpumi disciplīnā starp darba devējiem un darba ņēmējiem, pārkāpumi par darba likumā un darba līguma prasību neievērošanām. Diezgan bieži tie tiek pielietoti arī spēka un militārajās struktūrās, piemēram, par darba kavēšanu darba devējs var pielietot brīdinājumus, samazināt algu, pazemināt darbinieku amatā. Militārajās struktūrās tas var būt, piemēram, samazināšana dienesta pakāpē vai samazināšana pārcelšana citā amatā, kurā ir mazāks atalgojums. Civiltiesiskā atbildība iestājas tajos gadījumos, kas ir aprakstīti Latvijas civillikumā, bet tāpat laikā civiltiesisko atbildību var piemērot arī par cita veida pārkāpumiem, tai skaitā par pārkāpumiem intelektuālo īpašumu un autortiesību aizsardzības jomā. Administratīvā atbildība tiek piemērota gadījumos, kad tiek pārkāpti normatīvi ierobežojumi un prasības, kas ir aprakstītas administratīvo pārkāpumu likumā, un arī citās līdzīgās sfērās. Piemēram, ļoti daudz administratīvo sodu ir attiecībā uz ceļu satiksmes noteikumu neievērošanu. Un visbeidzot, smagākās atbildības formas un veidi ir paredzēti krimināla likumā, un tā ir kriminālā atbildība. Tagad mazliet mēģināsim konkretizēt, kādā veidā tas viss ir pielietojams attiecībā uz intelektuālā īpašuma un autortiesību pārkāpumiem. Civiltiesiskā atbildība par autortiesību pārkāpumiem parasti sevi ietver materiālo zaudējumu atlīdzināšanu. Tas ir nelikumīgo darbību dēļ autoriem vai izdevēji vai autoru pārstāvi neseņem kaut kādas materiālās kompensācijas, vai arī tiek pārkāptas autoru tiesības, autors netiek atzīts par autoru, un tāpēc, lai to visu kompensētu, tātad viens no atbildības veidiem ir zaudējumu atlīdzināšana. Tas nozīmē, varētu būt tā, ka kāds ir nelegāli izmantojis kaut kādu intelektuālā īpašuma objektu, programmatūru, atskaņojis mūziku bez atļaujas. Tādā gadījumā viņam ir jāsamaksā šī kompensācija, atlīdzinot zaudējumus vai iegādājoties, piemēram, programmatūru. Situācijās, kad intelektuālais īpašums ir iegādāts legāli, bet tiek pārkāpta šī intelektuālā īpašuma izmantošanas prasības, šādā gadījumā, kā atbildības veids, varētu būt intelektuālā īpašuma izņemšana. Tālāk, lai nepieļautu līdzīgas darbības un nodrošinātu prevenciju šajā jomā, var tikt piemēroti naudas sodi un dažādas kompensācijas intelektuālā īpašuma subjektiem. Ja šīs darbības veids juridiskās personas, šādā gadījumā var būt šīs te juridiskās personas, uzņēmumu vai kompānijas likumīgas darbības apturēšana līdz brīdim, kamēr tiks noskaidroti visi apstākļi. Un visbeidzot,
beidzot, kā materiālie varētu būt arī tiesvedības izdevumu atlīdzināšana. Vienkāršākos gadījumos, kā civiltiesiskā atbildība, var būt arī publiskā atvainošanās vai izlīgums uz noteiktiem nosacījumiem. Administratīvos sodus par intelektuālā īpašuma un autortiesību pārkāpumiem var piemērot gan fiziskām, gan juridiskām personām. Lai Latvijā nodrošinātu autora atlīdzību iekasēšanu, ir ieviests regulējums par autortiesību pārvaldīšanas procedūru. Un viena no lietām, kas ir šajā procedūrā ir paredzēta, ir tas, ka tad, kad tiek pārdoti datu nesēji, uz kuriem var būt ierakstīti intelektuālā īpašuma objekti, pie šo datu nesēju cenas ir pieskaitītas speciālas nodevas, kuras vēlāk tiek izmaksātas autoriem. Ja notiek šo te normu pārkāpumi, tad atbildība par šiem pārkāpumiem ir atrunāta autortiesību likuma 72. pantā. Un atbildība ir paredzēta par sekojošām darbībām. Par autortiesību objekta izmantošanu publiskā izpildījumā bez autora atļaujas, par autortiesību objektu reproducēšanu, par nesēja atlīdzības vai atlīdzības par darbu reprogrāfisko reproducēšanu nesamaksāšanu autoriem, par autora tiesību objektu padarīšanu pieejamu sabiedrībai pavadiem vai citādā veidā, un par autortiesību objekta retranslēšanu. Autortiesību likumā minētā atbildība var būt diapazonā no brīdinājuma un līdz pat 1420 naudas soda vienībām. Viena naudas soda vienība Latvijas likumdošanā ir noteikta 5 eiro. Atbildība fiziskajām personām un juridiskajām ir atšķirīga. Un visbeidzot, krimināltiesiskā atbildība par autortiesību pārkāpumiem. Atbildību par krimināltiesiskajiem pārkāpumiem nosaka Latvijas krimināla likums, un līdzīgi kā administratīvajā atbildībā sodus šeit var piemērot gan fiziskām personām, gan juridiskām personām. Krimināla likumā paredzētā atbildība ir sagrupēta divās kategorijās. Viena no tām ir sodi par kibernoziegumiem un noziegumiem e-vidē vai izmantojot informāciju un komunikāciju tehnoloģiju rīkus. Un šeit jūs redzat tos likuma pantus, kuros ir runāts par šiem te atbildības veidiem. Tātad 144, 145 un tā tālāk, līdz tam 245. pantam. Savukārt sodi par intelektuālā īpašuma un autortiesību pārkāpumiem krimināla likumā ir skatīti 147. pantā, 148. un likuma 206. pantā. Kopumā, neskatoties uz labi sakārtoto likumdošanu autortiesību un intelektuālā īpašuma jomā, pārkāpumi notiek, kā uzrāda pētījumi dati. Latvijā programmatūras pirātisma līmenis 2018. gadā sastādīja 48%. Tas nozīmē 48% programmatūras, kas tika izmantota datoros, bija nelegālā. Vēl tika konstatēts, ka COVID-pandēmijas laikā intelektuālā īpašuma pirātisma līmenis ir mazinājies. Ļoti iespējams, ka tas ir noticis pateicoties tam, ka ir parādījušās dažādas platformas, kas paredzētas video, audio,
literārā satura izplatīšanai par samērā mazām cenām, un cilvēki ir sākuši lietot legālo saturu. Bet, atskatoties uz visu šo tematu, galvenā doma ir tāda. Cienīsim citus, kad izmantojam viņu radītos darba augļus, un aizsargāsim arī savējo.